Kas tas ir, kas tev te ir? Nu, tas ir Artis Štamgots. Kā tu jūties? Artis Štamgots šodien man ir mugurā, Artis Štamgots man ir šeit ap viduklī iķēries, un Artis Štamgots ir man uz kājām. Principā šita detaļas no tāla tika veidotas speciāli Eirovīzijai, kurā mēs, kā zinām, nepiedalījāmies gal galā, bet tā, jebkurā gadījumā viņas ir ļoti fleksibles un viņas var, kā saka, piemērot pie dažādiem interesantiem citiem apģērba gabaliem un atnāk, teiksim, satikt tevi. Tu tā nožēlo, ka jūs nepiedalījāties? Nu tā, nu tā. Protams, ka bija žēl, jo mēs ļoti daudz gatavojāmies un šogad bija ļoti daudz cilvēku iesaistīti, lai veidot šo to priekšnesumu un ne tikai Ārtis bija arī Agnes Darņicka, kā vienmēr bija Kuku Legīņi, bija horeogrāfi un vokāli cilvēki un visi tik daudz gribēja, kad nu, beigās kaut kā laikam kaut kāds likteņu pirksts sanāca. Bet es ticu, ka viss notiek uz labu un tādam bija jānotiek, tāpēc jāiet tikai uz priekšu un nekādi papagaiļi smuki. Notikušais tā lika kaut ko saprast, pārdomā? Es domāju, ka katram cilvēkam ja notiek dzīvē tādas, kā saka, lielas kaut kādas lietas ar veselību, tad viņš kaut kā mēģina varbūt rast kaut kādas cēloņas un mēģināt kaut ko kā skaidrot. Varbūt tās, ka tas nav jādara, bet iespējams, ka jā, man tas bija tāds labs laiks, lai es varētu būt ļoti daudz vien pat ar savu svapalātā. Lasīt daudz dažādas gudras grāmatas, kurām man ikdienā nepietik laika. Un jā, es teikšu, ka šobrīd daudz ko es uztaru savādāk un ir jauni mērķi un ir kā saka, jaunas ambīcijas, bet varbūt, ka tas ir jādara citādākā veidā vienkārši. Bet tev ir arī jauns tituls, tad cits šis stilīgākā Latvijas dziedātāja? Jā. No. Es neteiktu, ka es esmu stilīgākā Latvijas dziedātāja. Man ir vienkārši prieks par to, ka man apkārt ir tik daudz radošu cilvēku, kā teiksim šodien Artis, kas spēj mūsu ikdienu vienkārši veidot par kaut kādu mākslas darbu. Jo par Artis var teikt tikai to, ka viņš kā mākslinieks man ir zināms jau laikam 2 vai 3 gadus. Negribu samalot, bet jau pirmajā reizē, kad es ieraudzīju, teiksim, viņu darbus, es sapratu, ka Latvijā tomēr moda dzīvos, jo latviešu modas, kā saka, jaunajiem dizaineriem ir ambīcijas, viņiem ir katram jau izkopjās savus rokraksts, katru varētu pazīt kaut kādā veidā. Un mums vajag vienkārši pierādīt to, ka Latvija nav kaut kāda maza valsts, kaut kur, nezinu kur, bet kad mums ir savu cilvēku un dizains, kā arī mūzika, varbūt produkts, ko mēs varam eksportēt, kas varbūt pieprasīts arī citās valstīs, un tad jau viss būs kārtībā. Tu jau domā par Eirovīzijas nākamā gadu? Godīgi. Es nedomāju par Eirovīziju, es domāju par lieliem mērķiem, kā saka, globāli varbūt. Nu, protams, ka negribās visu mūžu palikt Latvijā. Mums ļoti gribētos braukt uz ārzemēm, koncertēt ārzemēs. To mēs arī darīsim. Mēs maija beigās, ne, bet maija sākumā mēs braucam uz Turcijas festivālu. Augusta beigās Lietuvā mēs būsim roka naktīs. Un mums ir uzveicināši arī mākslas festivāls Francijā. Tā kā, nu, lēnām tas tīkls kaut kā attīstās un kaut kas notiek. Tāpēc es domāju, ka viss kaut kā attīstās pats no sevis. Viss, ko es varu darīt, tas ir radīt kaut kādu veidu mūziku, kas kādu interesēs un kādam liksies aktuāli. Tāpēc tas ir mans uzdevums par pārējo parūpēsies dzīve vai liktenis vai dievs vai labi cilvēki. Labi cilvēki, jā. Galvenais vajag mīlēt vienam otru un rūpēties vienam par otru. Un tad jau viss būs kārtībā.